Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā vakarā. Ieklausīsimies lasījumā no Jāņa evaņģēlija 3. Nodaļas, kas ir viens no šai nedēļai paredzētajiem pārdomu tekstiem. Bija kāds cilvēks starp farizējiem vārdā Nikodēms, viens no jūdu varas vīriem. Tas atnāca naktī pie Jēzus un viņam sacēja: Rabi, mēs zinām, ka tu esi skolotājs no Dieva nācis, jo tādas zīmes, kā tu dari, nevar darīt neviens, ja vien Dievs nav ar to. Jēzus atbildēja viņam un sacīja, patiesi, patiesi, es tev saku, ja kas nepiedzims no jauna, tas nespēja redzēt Dievu valstību. Nikodēms viņam sacīja, kā var cilvēks piedzimt vecs būdams, vai tad var otrreiz ieiet savas mātes miesās un piedzimt? Jēzus atbildēja, patiesi, patiesi, es tev saku, tas, kurš nepiedzims no ūdens un gara, nevar ieiet Dieva valstībā. Kas piedzimis no miesas, ir miesa, un kas piedzimis no gara, ir gars. Nebrīnies, ka es tev sacīju, jums jāpiedzims no jauna. Vējš pūš, kur grib, un tu dzirdi tā skaņu, bet tu nezini, no kurienes tas nāk un kur piet. Tā ir ar katru, kas piedzimis no gara. Nikodēms viņam jautāja, kā tas var notikt? Jēzus viņam atbildēja, tu esi Izraels skolotājs, un tu to nezini. Patiesi, patiesi, es tev saku, mēs runājam to, ko zinām, un liecinām to, ko esam redzējuši, bet jūs mūsu liecību nepieņemat. Ja es jums runāju par zemes lietām un jūs neticat, kā jūs ticēsiet tad, kad es runāšu par debesu lietām? Jo neviens nav uzkāps debesīs, kā vienīgi tas, kas no debesīm nokāps cilvēka dēls. Un kā Mūzes čūsku ir paaugstinājis tuksnesī, tāpat jāto paaugstinātam cilvēka dēlam, lai ikvienam, kas viņam tic, būtu mūžīga dzīvība. Jo Dievs tā pasauli mīlēja, ka devu savu vienpiedzimušo dēlu, lai ikviens, kas viņam tic, nepazustu, bet tam būtu mūžīga dzīvība. Jo Dievs sūtīs savu dēlu pasaulē, nevis lai tas pasauli tiesātu, bet vai pasauli caur viņu tiktu glābta. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Taviem vārdiem un lūdzam, lai Tavs vārds mūs uzrunā, un mēs dzirdam un saņemam visu, ko Tu mums gribi katram dot, jo Tavs vārds biju ir un notiek mūžīgu patiesību. Āmen. Izteiciens, ka problēmu nevar atrisināt tajā līmenī, kur tā radusies, ir kļuvis par klasiku. Tāda ir arī cilvēka un cilvēces attīstības pakāpju pamatdoma, kad rodas problēmas, kuras vairs nespēja atrisināt esošā attīstības pakāpa, rodas jauna, kura to spēja. Patiesībā katra attīstības pakāpe, katrs cilvēka vecuma posms risina iepriekšējā pakāpē radušās problēmas. No tā arī sakām vārds, ka rīts gudrāks par vakaru, proti šodien dzimušajai problēmai vislabākais risinājums meklējams nevis šodienā, bet rītdienā. Visi šodienas risinājumi tikai pielabos esošo, kaut ko saķīlēs, kaut ko salīmēs, bet būtiskas pārmaiņas var iestāties tikai rītdienas skatu, ar rītdienas domāšanu, rītdienas prasmēm. Jēzus vēsts par atgriešanos no grēkiem un piedzimšanu no jauna ir vēsts, ka tikai apzinājušies līdz galam problēmu, mēs spējam piešķirt savam dzīves ceļam jaunu virzienu. Par kaut ko līdzīgu vakar un aizvakar mēs runājam seminārā, zaudējot tuvu cilvēku. Tikai tad, kad tu esi līdz galam apzinājies zaudējumu, apzinājies un pieņēmis visas jūtas un izpausmas, ko šis zaudējums tev ir izraisījis, tikai tad, kad esi piemērojies dzīvē bez otra cilvēka, viņa dzīve kļūst par augsni pārmaiņām tavā dzīvē. Sērošana mūs dziedina ne tikai no zaudējuma sāpēm, bet dziedina mūs pašus.
palīdzēdam mums pakāpties uz jaunu dzīves pakāpi, ieiet lielākā plašumā un dziļākā dziļumā. Kā saka teoloģe Sintija Buržo, sēras ir brutāla iztukšotība, kurā, ja vien spējam tajā palikt atvērti, mums pretī sniedzas noslēpumains kaut kas, lai mierinātu un savītu mūsu sēru stīgas lielākā mīlestībā. Tāpēc arī sērot nozīmē pieskarties dievišķai žēlstībai. Ledumu vispirms ir jāizkūst, lai tas varētu sākt plūst. Tā arī mums. Un mēs arī runājām par to, ka Jēzus interese par grēku piedošanu nav tāpēc, lai cilvēks sajust lielāku vainu, dzīvotu zem vainas apziņas smaguma, nožēlā, bet lai viņi spētu no tā visa tikt ārā, dzīvotu atbrīvotas dzīves, gaišuma un cerības pilnas dzīves bez pastāvīgām vainas sajūtām par izdarīto, neizdarīto un nepārtrauktām sirdsapziņas kvalvēm. Jēzus ir nevis mūsu vainotājs un tiesātājs, bet dzīves atjaunotājs, dzīves atbrīvotājs, jā, pestītājs, glābējs, kas izglāb mūsu dzīves no tām nastām, zem kurām tās smok un nīkst. Viņš nenāk, lai saķīvētu mums mūsu dzīvi, bet lai parādītu mums jaunu dzīves iespēju. Tieši tas apmulsina naktī pie Jēzus atnākušo Nikodēmu, kurš nāca pie Jēzus kā pie, viņuprāt, lielākā un labākā cilvēku labotāja. Taču Jēzus nav cilvēku labotājs un morāls sludinātājs. Viņa aicinājums, kas tik ļoti pārsteidz Nikodēmu, bija piedzimt no jauna, pārveidot apziņu, domāšanu, apzināties sevi lielākā mērogā, pārkāpt robežas, iziet no vecā un ieiet jaunā dzīves pakāpē. Ko tas nozīmē? Mēs varam ieraudzīt kādā piemērā iz dzīves. Tā kādā baznīcā, kādā pilsētā, kāda mācītāja reiz pieņēma tādu vienu papīru, kurā nosodēja to, ka cilvēki dzīvo kopā neprecējušies un piedraudēja, ka tie, kas dzīvo kopā neprecējušies, turpmāk vairs netiks kristīti, iesvētīti un uzņemt draudzē. Nu, tā teikt, savos centienos labot šo pasauli, nonāca pie tā, ka tā, ka pasauli nevar salabot, tad salabosim vismaz draudz. Un nepieņemsim tajā vairs cilvēks, kuriem trūkst papīrītes no dzimtsarakstu nodaļas, kas, manuprāt, ir ļoti satraucoši pieeja un virzība, kas saka, lai cilvēki vispirms sakārto un saķīvē savas dzīves un tad nāk pie Kristus. Tāds ļoti tipisks, kā no grāmatas, farizeju piegājiens. Iespējams, šāds papīrīts iet arī farizejam Nikodēmam ļoti pie sirds, jo viņuprāt, kā jau teicu, Jēzus ir lielākais un labākais cilvēku labotājs, iztaisnotājs un piekoriģētājs. Taču Jēzus tāds nav un nemaz negrib būt. Atļaušos uzdrīkstēties teikt, ka Jēzus pieeja situācijai, ka cilvēki dzīvo kopā neprecējušies, nebūtu nedz vaimans par to, cik viss ir slikti un kā cilvēki pagrimuši, nedz arī draudi, ka, ja jūs tā turpināsiet, mēs jūs nepieņemsim savā klubiņā. Bet tā ieiešana lielākā prātā, apziņas maiņa, pakāpšanās jaunā pakāpē būtu, jūs dzīvojat kopā, ļoti labi. Tas ir brīnišķīgi, ka esat kopā. Viens otru mīlat, viens par otru rūpējieties, viens par otru esat atbildīgi, tāpēc atvrieties vēl lielākai mīlestībai, vēl lielākam dziļumam jūsu attiecībās nāciet un kopā ar mani nosviniet to, ka esat kopā. Nosviniet savas laulības, apzinieties un aptveriet līdz dziļumiem to skaisto un brīnumaino, ko drīkstat viens no otru piedzīvot un viens otram dot. Un vai tad šī viesmīlība un dāsnums nerunā caur visām porām arī no kāzām Kānā, kur Jēzus nevis ar vīnu knapinājās vai tik nevienam nepietrūkst, bet deva to tik daudz un tik izšķērdīgi, ka visiem pietika un pārpalika. Tā ir tā domāšanas maiņa. Tas atšķir farizējus no Jēzus.
dzīves labošanu, no dzīves atjaunošanas. Kā jūs jau zinat, esam sākuši domāt par baznīcas remontu. Un tas, par ko runāju iepriekš, patiešām apliecina, ka šī doma ir pareiza. Baznīcai šķiet patiešām ir nepieciešams remonts. Dažkārt tā kļūst pārāk tumšu un nemājīga. Jūs jau redzat šeit, lielos vilcienos viss tā kā kārtībā, bet ja paskatās tur un šur kādos kaktos un stūros, tad atklājās nepievilcīgi skati. Ar pamatiem, sienām, grieztiem, grīdu, ar visu, kas tur kopā šo ēku, ir viss kārtībā. Taču nav kārtībā ar to, kā sienas izskatās, kā grīda noberzusies, kvavieras grūstot, kā soli sasprēgājuši. Neko nelīdzēs kaut ko piekrāsot, kaut ko pieskrūvēt, aizdrīvēt kādus plaisas. Baznīcas iekšienai ir jāpiedzimst no jauna, tāpat kā tas ir noticis arī ar altāru telpu. Baznīcai ir nepieciešams remonts. Un tā domājam jau ne tikai mēs. Baznīcai jātop gaišākai, mājīgākai, viesmīlīgākai, jo tā ir pilsēta kalnā nevis ar dzeloņstiepliem aplīts cietoksnes, kurā tiek iekšā tikai ar caurvaidēm. Baznīcas uzdevums nav labot, bet atjaunot pasauli. Padarīt šo pasauli par viesmīlīgu vietu katram, kas elpo, darboties pie tā, lai sabiedrība būtu domājoša, līdzcietīga, iejūtīga. Tāpēc pirms sākam remontēt citus, sāksim ar sevi. Padomāsim, kāda izskatās baznīca no malas. To cilvēku acīs, kuri pirmo reizi ar to saskaras. Paskatīsimies paši uz sevi ar svešinieku acīm. Kā baznīca man sagaida? Vai durvīs stāv viens būdīgs apsargs, kam īsti nevar tikt garām? Vai no manas paprasa kaut kādas nospiedumus un pārbaud, vai nenes savu līdz kaut ko aizliegt? Vai durvis ir vaļā, vai arī man ilgi jāzvana, līdz parādās pie lodziņa, kāda samiegojusies seja? Nu, varbūt tik traki nav. Bet kāpēc jāgaida vai būt? Mēs varam padarīt baznīcu gaišāk jau šodien, jo baznīca ir svarīga. Tā darbojas, lai cilvēki augtu, kļūtu zinošāki, domājošāki, pieaugušāki. Tieši to vēlas arī Jēzus, uzrunājot Nikodēmu, kurš atnāca pie viņa naktī. Arī Nikodēmam ir jāmainās, jāaug, jāpiedzimst no jauna. Un te ar pieķīlēšanu un redakciju nekas nemainīsies. Jēzus vēsts ir aicinājums veidot jaunu veidu pasauli. Nikodēms kopā ar saviem kolēģiem, priesteriem un templi visu tā laika morāls un reliģijas sistēmu un tradīciju bija ekscelenti praktiķi cilvēka iekšējā un ārējā labošanas darbā. Viņi zināja, kas pie cilvēka labošanas ir vajadzīgs. Viss bija atrunāts, kas, kad un kā ir jādara. Nu, tas ir tāpat kā dīlera servisa automašīnām. Tur viss atrunāts. Biezi folianti sarakstīti, kas un kā jādara. Un pats auto jau arī tev saka, kad jādodas laboties vai jāveic kārtē apkopu. Vēl 1000 kilometri, vēl 500, nu jau tikai 100. Tad tevi pārbaudīs, vai kaut kur kaut kas nav atnācis vaļā, kaut kur kaut kas netrūkst, un ja viss kārtībā, tad dos svētību tālākam ceļam. Un tas ir svarīgi, ka ir tāds cilvēka dīver servis. Tāds templis, kas zina, ka tev bremes jāuzfrišina, ka dēļ jānomaina, dzinēja siksni un tā tālāk. Un var braukt, ilgi braukt. Jo dīler servis ir ieinteresēts, vai tu braukt, un braukt pie viņiem. Un ir daudz un dažādi dīler servis. Viena apkalpošana labāk, citā paviršāk. Taču Jēzus grib baznīcu vest tālāk par cilvēka dīler servis lomu. Farizeji, kā mēs to labi zinām, nebija nekas slikts. Tie bija labi ļaudis. Viņi bija sava laikmeta labākie. Šī kustība, farizeji, 3. Gadsimtā pirms Kristus radās kā tāda reakcija uz grieķu domāšanas ietekmi – filozofijā, reliģijā, vispār dzīvē. Viņi radās, lai aizstāvētu un saglabātu jūdu tradīciju. Un lai to panāktu, viņi bieguvuši zinām ietekmi un varu paturēt veco, saglabāt, turēties pie tēvu paražām un kārtībām, tas bija tik svarīgi un ir svarīgi
un ir arī labi, taču līdz zināmai robežai. Jo vecais, kā jau runājām, nevienmēr var pēc būtības risināt jaunos jautājumus un izaicinājumus. Un tāpēc arī farizējiem ir tik grūti sagramot Jēzu. Nikodēms atnāk pie Jēzus naktī, uz privātu konsultāciju, tā teikt. Taču viņš, kā dzirdējām, runā daudzskaitlī. Viņš saka, mēs zinām, jo ar viņa muti runā visi farizēji. Un te jau nav runa tikai par Nikodēmu. Ar viņu kopā pie Jēzus atnāk visi farizēji, viss templis, arī visa tā baznīcas daļa, kura sevi izjūt kā cilvēku labotājus, koriģētājus, precizētājus. Tā baznīca daļa, kas sevī joprojām pāri visam nes šo farizeiskumu, centienu saglabāt, paturēt, panākt, vai viss cilvēki atbilst iepriekšējo gadsimtu paražām un tradīcijām. Un tas, kas Jēzu izbrīna pie Nikodēma un visiem citiem, nav tas, ko viņi dara un kā tie dara, jo tas, ko viņi dara, ir labi. Taču Jēzu izbrīna, ka Nikodēms neko nezina. Par piedzimšanu no jauna. Nezin neko par gara spēku, par gara darbību, tik daudz zina par Dievu, bet nezina, kā Dievs darbojas. Kas ir gars? Jo Dievs nav atsevišķu cilvēka daļu vai dzīves aspektu labotājs. Nav tā, ka Jēzus teiktu, nu, es izlabošu šo lietu un viss būs labi. Ja vien jūs izdarīsiet tā un tā, tad ar jūsu dzīvi būs viss kārtībā. Ja vien jūs aprecēsieties, ar jūsu attiecībām viss būs kārtībā. Nē, jo Jēzus nav pielabotājs, bet atjaunotājs. Visam cilvēkam ir jātop jaunam. Neko nedos, ja mēs aizkrāsosim ar pareizo krāsu nomelnējušo sienas daļu. Visai sienai jātop gaišai. Un tas nozīmē nevis ķerties pie atsevišķām lietām, pie kāda nomelnējuša kakta, vai savukārt pie kādām lietām, uz kurām uzsēsties un par tām runāt un runāt vietā un nevietā, izvēloties kādu jājam zirdziņu un visu laiku uz viņu jājot, bet domāt kā Jēzus. Kas var palīdzēt cilvēkam kļūt gaišam, pasaulē kļūt gaišai? Jauni noteikumi, stingrāk precizējumi, noteiktāki, draudi? Nē, tā ir mīlestība, viesmīlība, draudzība, pacietība, pazemība, ak, bet tie taču viss ir svētā gara augļi. Tieši tā, vai tad mēs redzam pie svētā gara augļiem nosodīšanu, biedēšanu, norādīšanu ar pirkstiem? Nē, tas nav no svētā gara. Pavisam, kas cits ir tas gars, kas vēlas par katru cenu darboties mūsos. Tas gars, kas visu dzīvi dara. Tas, kas iedrošina, iedvesmo, mierina, māc piedot sev un citiem. Mēs neviens nevaram atgriezties atpakaļ pagātnē un izdarīt kaut ko tur tā, lai mēs justos labi šodien, labāk šodien. Mēs nevaram atgriezties atpakaļ pagātnē un aprecēties, vai ātrāk kaut ko saprast, vai novikt labāk eksāmenu, vai izvairīties no tās vai citas kļūdas. Mēs esam, kas esam. Mēs nevaram atgriezties atpakaļ mātes miesās un piedzimt par citādākiem cilvēkiem. Mēs nevaram atgriezties atpakaļ pagātne, izmainīt laikmetu un pamosties savādākā laikmetā. Jēzus no mums to neprasa. Viņš nevienu mirku nesaka, jūs esat slikti, nepareizi, ejiet prom, sakārtojieties, nāciet tad atpakaļ. Nē, Jēzus mūs pieņem, apkampj, dveš mūsos savu garu, kas liek mums paskatīties uz visu pilnīgi jaunā veidā un nosvinēt, ko iepriekš pie sevis neredzējām, doties ceļā, kuru nebijām pamanījuši, smeļot no spēka avota, kas tumsā nakts vidū ir mums atklājies. Mēs nevis piedzimstam atkal, bet piedzimstam no jauna. Jo tā gaisma, kas nāk no Jēzus, ir tāda, kas aicina doties uz priekšu. Tā ir tā gaisma, kur ierauga mazais vēl nedzimušais bērns, un tad tiecās tai pretī cauri visiem spaidiem un sāpēm. Tā ir gaisma no citādākas pasaules, nesalīdzinām plašāks, dziļāks, iekļaujošāks. Tādu gaismu grib nākt arī no baznīcas. Un tāpēc baznīcē ir jābūt gaišai. Tāpēc mēs sakam, gaišāku baznīcu gaišākai pasaulē pielieta ar to gaismu, kas nāk no Jēzus. Jo Dievs tā pasauli mīlēja,
ka devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai ik viens, kas viņam tic, nepazust, bet tam būtu mūžīga dzīvība. Jo Dievs sūtīja savu dēlu pasaulē, nevis lai tas pasauli tiesātu, bet vai pasauli caur viņu tiktu glābta. Nevis sakārtota, piekārtota, salabota, saķīlēta, saskrūvēta, atbilstoši kādām normām, bet glābta. Tāpēc Jēzus nenāca, lai atklātu mums patiesību par to, cik viss ir slikti un kā mēs pie tā esam vainīgi. Viņš nāca, lai vestu mūs no tā punkta, kur mēs esam, uz priekšu. Viņš nāca, lai rādītu mums, cik labi viss var būt un jau ir. Un tieši tas pie viņa man vienmēr ļoti patic. Āmen.